ballīti piedāvā Shark zvērīga enerģija. Izslēdz kanāli divi skatītāji. Šovakar ne tikai mūsu dalībnieki ir zvaigznes, bet enerģijas pilni. Publikas izklaidētāji ir arī grupa Romance Band. Un es tad nu gribētu viņiem prasīt, lai viņi jums pastāsta, kādi šarmanti puiši tad viņi ir, kā viņus sauc un ko katrs spēlē. Bet to jau jūs noteikti redzējāt, bet tos vārdus varētu katrs nosaukt, lai meitenes zina, kas tie pa poršajiem puišiem. Mans vārds ir Reinis. Rīkārds Saule, Roberts Aleksejs, Jānis Romans un Māris Radziņš. Ja tas nosaukums ir radies pateicoties grupas biedram? Jā, tas nosaukums tieši tā, viņš radās no Jāņa uzvārda. Un lai viņš tulkotos un mēs varētu iziet pasaulē, tad mēs pielikām vienu L burtu klāt un sanāca rulējošo veču grupu. Bet puiši, jūs šovakar šeit es varētu pat teikt, ne uzspridzinājā, bet radījāt fantastiskāko sajūtu visiem klātesošajiem, es domāju, arī televīzijas skatītājiem. Tad es gribu zināt, kādi ir jūsu turpākie plāni un kur, piemēram, es aizietu, varu un paklausīties vēl, kā jūs fantastiski muzicējat. Rītā dosimies uz Alūksni, iekarot Alūksnes, tā teikt, laukus, klubā ideju spēlēsim. Un svētdien tu mājām priekuļos arī ballīte un Jo, kur ir Romance Band, tur dēļu grīda deg. Tad, piemēram, ja es vasarā gribu taisīt kādu pasākumu, tad jūs noteikti būtu ar mieru spēlēt un izklaidēt visus klātesošos. Rīkārds par to var izteikties. Es vispār knapi kaut ko varu dzirdēt, es vienkārši smaidu un labi izskatos. Es atkārtošu. Jā, piemēram, ja vasarā es taisītu kādu pasākumu, tad es noteikti varētu jums zvanīt un aicināt jūs. Mēs varētu uzkurināt to publiku tā, ka nevajag raķi mest, bet ka viņi paši nolūs no tās dejošanas pieguruma. Nu, tā varētu īsumā to saīsināt. Nu, tas ir fantastiski. Māra, mēs noteikti tavai omītai ar liksim dejot. Tas ir pats labākais. Omītēm ir jādejo un man omīt dejos noteikti pie jums. Bet kur es jūs vēl varu atrast? Varbūt kādos sociālajos portālos, tīklos. Kā es ar jums varu sazināties un pateikt, čau veči, šodien es gribu, lai tieši jūs spēlēt. Protams, kā jau visi mūsdienās, esam visos sociālajos tīklos un Twitterī, Facebookā, draugos, visur mūs var atrast un sekot līdz pievienoties un redzēt visus mūsu koncerts uzstāšanās, tā kā visi laipni gaidīti un tikai tas pūlīts, lai aug, mēs priecīgi būsim uzspēlēt jebkam. Nu, tas ir ļoti fantastiski. No kurienes jūs visi puiši nākat? No Austrijas. Wow, Austrijas, vai tik? Ļoti labi es iemācījies Latvijas runāt un... Un labi, bet kur tad jūs tagad dzīvojat, ja no Austrijas nākat? Mēs pazēmies pašlaik Cēsijas, nu, bet mēs esam ļoti elastīgi un mēs braukām faktiski pa visu pasauli, kur mūs aicina. Tā kā nav problēma, vai tas būtu Rīga, vai tas būtu Rēzekne vai Vīne. Augsti mērķi Vīne, tas ir ļoti labi. Bet Reini, es zinu, ka tev un varbūt pat grupai, bet vai arī tev ir kāds īpašs pārsteigums? Šeit klātesošajiem un dalībniekiem. Jā, šodien tātad mēs neieradāmies tikai izklaidēt viņus un likt viņiem dejot un balēties, bet arī atvedām kaut ko veselīgu, lai viņiem nākamajā nedēļā būtu kaut kas kraukšķīgs un tajā pašā brīdī arī salds uz mēles uzliekams un ēdams. Tas ir tos. Kas gan tas būs? Skan... Oh. Šī lielākā asta ir visiem okars dalībniekiem no Cēsīm. Un šie īpašie tomātiņi, okartnieki, ir tieši priekš jums šodien, jo viņus es vakardien, tā teikt, mēs pirmie 14 kilogrami nonāca no ražas un šie te kilogrami nonāca šeit okartē. Un arī Māra, šis ir tev. Un šis pārējais būs okarts dalībniekiem, lai viņiem veselīga un tāda... Nu, kā lai saka, vitamīniem bagāta nākamā nedēļa un, protams, turmākie koncerti, lai viņiem izdodās. Paldies tev, Reini, liels, bet ja es tagad rīt eju un gribu kaut kur arī dabūt šos gurķus un tomātus, no kuriens viņi nāk un kurus viņus var dabūt? Audzēji, viņus Cēsīs nāk no Cēsīm un var dabūt jebkurā Latvijas veikalā. Tikai skatāmies, lai ir zemnieku saimniecība Kliģēni. Saimniecība Kliģēni,
Draugi, mums ir grupa Romance Band, kas spēlē fantastisku mūziku un apgādā mūs ar svaigiem zaļumiem. Paši lieliskākie puiši. Puiši, vai jūs nāksiet vēl ciemos pie mums kādreiz šeit? Mēs nāksim, mēs gribētu biežāk nākt īstenībā ciemos. Mēs varētu īstenībā palikt šonakt pie jums šai namā. Jā. Es domāju, ka mēs arī kārts varētu ar viņiem uzspēlēt. Zolīt, bet es nemāku zolīt spēlēt, uzspēlēt. Es māku Puiši, tiešām milzīgs paldies un es ceru, ka mēs vēl jūs satiksim un es arī, tā kā skatītāji, ja jums patīk arī puiši, meklējam Romance Band sociālajos portālos, aicinām viņus spēlēt un, protams, arī dārzniecības kliģionu produkciju ēdam, baudam un priecājamies, lai jums priecīgs lieldienas un lai spēcīgas un krāsainas arī olas. Roks ar jums! Roks ar jums! In this context, there's no disrespect, so when I bust my rhyme, you break your neck. We got 5 minutes for us to disconnect from all intellect and let the rhythm affect. Jums jāzina, ka šī ir fantastiskākā vieta, kas atrodas Elijā iela 17, izslēdz kanāla 2 bārs. Nāciet nākamnedēļ pie mums un ballēsimies kopā, lai jums patīkams vakars un priecīgs lieldienas, kas jau nav aiz kalniem. Atā! Bob your head like me, Apple D. Up inside your club or in your Bentley. Get messy, loud and sick. Your mind fast, no more on another head trip. So come down now, do not correct it. Let's get pregnant, let's get hectic. Hey, everybody, everybody, let's get into it. It's starting, it's starting, it's starting, it's starting. Ballīti piedāvā Shark, zvērīga enerģija.